visu informāciju par policijas darbinieku otrajām darbvietām. Valsts sekretāri personīgi pārbaudīs katra policista otro darbvietu, lai pārliecinātos, ka tas nerada draudus tiešajiem pienākumiem un nerada riskus tam, ka policijas darbinieks varētu nokļūt riskantā vai aizdomīgā situācijā attiecībā pret saviem dienesta pienākumiem. Mums ir vairāk gadījumu, kad Rīgas reģionā policijas darbinieki strādā otrajos darbos, kur īsti nav pamatojuma, kā viņi spēja savienot to ar tiešo darbu policijā. Tas arī ir iemesls, kāpēc Ķuržu kunga dienesta pārbaude tiks paplašināta atbilstoši ne tikai par šo gadījumu, bet par visiem gadījumiem, kad Rīgas reģiona policisti ir bijuši iesaistīti otrajos darbos, kas ir traucējuši viņiem veikt tiešos dienesta pienākumus. Tādu gadījumu, diemžēl, ir pēdējā pusgada laikā diezgan daudz. Atbilstoši par otrajiem darbiem valsts sekretāri veiks pilnu analīzi par to, kurš policists strādā, jo ir pilnīgi saprotams tas, ka, ja policists atrodas dienestā vienu dienu un trīs viņam ir brīvdienas, ka ir iespēja strādāt otrajā darbā, lai nopelnītu lielāku atalgojumu, bet mums ir jābūt pilnīgi drošiem, ka otrais darbs netraucē pirmkārt dienesta pienākumu veikšanai un nerada risku, ka otrais darbs varētu kļūt par iemeslu korupcijas gadījumiem vai kādam citam noziegumam, kāds ir iespējams bijis vakardien. Ir bijuši izstrādāti kritēriji, bet acīm redzot, tā pēdējā laika tendence bija tāda, ka dienestā pieņēma arī cilvēkus bez speciālās izglītības, tikai tādēļ, lai piemēram nokomplektētu konvoja cilvēkus vai kādu citu specifisko dienestu. Līdz ar to varbūt tās pārbaudes vienkārši ir jāpastiprina un jāatrod mehānismus, kādā veidā notiek gan psiholoģiskā pārbaude, gan varbūt noteikti citi pārbaudes laika termiņi, lai pārliecinātos, ka cilvēks tiešām ir atbilstošs dienestam policijā. Nu, šobrīd droši vien nevar apgalvot, ka kāds zaudēs, jo mums ir slikta pieredze ar tiem pašiem Kristoforīdī diviem, ja, kurus mēs atbrīvojām no dienas tukuma policijā un pateicoties arotbiedrību pārcilvēcīgām pulēm bijām spiest atjaunot darbā. Līdz ar to šobrīd pateikt, ka kāds zaudēs darbu, droši vien, ka es, protams, varu, jo zaudēs darbu, bet nezinu arotbiedrības reakciju, vai viņi nemēģinās viņus atjaunot darbā nekavējoši, bet tas, ka Alfas komandierim un atbildīgām amatpersonām būtu jārēķinās ar to, ka viņa dienas neturpinās, tas, man liekas, ir pilnīgi skaidrs, jo mums šodien ir pilna informācija par disciplīnas ievērošanu Alfā pēdējā gada laikā, un šī informācija Alfas komandierim nav glaimojoša, teiksim tā. Krimināla procesa ir pārņēmis galvenā krimināla policijas pārvalde, protams, jāsaka, vakar naktī, pēc diviem naktī jau divi aizdomās turamie, kas nebija cietuši, kur padevās ir nogādāt Rīgā, tad ar viņiem notiks tālāk procesuālās darbības. Krimināla likuma panta, pēc kādiem ierosināt sākotnē ir 176. panta 4. daļa, kas ir laupīšana kvalificējušos apstākļos un pēc slepkavības pastiprinošos apstākļos saistībā ar slepkavību, ja šis cietušais ir izpildījis savus dienas pienākumus. Protams, tā kvalifikācija var mainīties procesa gaitā. Vai viņiem drošības līdzekļiem diviem aizturētajiem jau ir piemērots? Prasīsim 48 stundu laikā, kurš notikumu prasīsim drošības līdzekli, prasīsim apcietinājumu un visiem, attiecībā uz visiem. Attiecībā uz tiem, kas nav cietuši, noteikti tas notika šodien. Varbūt es painformēšu, man pat kā atnāca īziņa no mūsu medicīnas centra direktora, kurš ir sazinājies ar slimnīcu, ka mūsu kolēģa dzīvībai briesmas vairs nedraud, viņa stāvoklis ir stabils, un tas mums ļoti iepriecina, jo vakardienas informācija nebija tik iepriecinoša, tā kā mēs tiešām priecājamies, ka kolēģis sāk veselīties. Pēc tās sākotnējās informācijas ne, tie nav dienesta ieroči. Dienesta ieroči ir atradušies dienesta vietās, ir izmantoti personīgie šaujamieši, kur bija legāli šo cilvēku rīcībā, teiksim tā, es viņus negribētu saukt par policistiem. Ja, un attiecīgi ir izmantoti arī ieroči, kas varētu būt nereģistrēti, to piedarību arī mēs skaidrosim. Tad kopumā noziedznieki izmantoja 9 ieročus, no kuriem atrast ir 7. Šodien turpināsies izmeklēšanas darbības notikuma vietā un ir cerības, ka atradīsim arī 2 pārējos izmantotos ieročus. 7 šaujam ieroči, 2 no tiem ir gāzes ieroči, kur tika atņemti gāzes pistoles, kuras tika atņemtas apsargiem, kur apsardzes firmas darbiniekiem, kur ieradās notikuma vietā.